Gada atzinības sportā nominācijas ir daudz un dažādas, sākot ar cerību un beidzot ar mūža ieguldījumu. Astoņās nominācijās uzvarētājs noteica sporta komisija un izglītības kultūras un sporta jautājumu komiteja, bet nominācijā Ventspilnieku simpātija uzvarētāji noteica tikai un vienīgi iedzīvotāju balsojums. Nominācija Ventspilnieku simpātija sportā piešķirta Andrim Valertam, kas ir Ventspils maratona kluba vadītājs un šobrīd gan neatrodas Latvijā. Tieši Andra maratona kluba aktivitātes ļāva Ventspili izveidot par maratonu pilsētu, kas ir prestižs status sporta. Pasaulē. Balvas Ventspils sportistiem pasniedz gan Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretārs Žoržs Tikmers, gan Latvijas Olimpiskās vienības priekšsēdētājs Einārs Fogels, kā arī pašiem Ventspilniekiem labi pazīstami cilvēki. Ceremonijas sākumā tradicionāli tiek rādīta filma Gada sporta notikuma apskats Ventspilī. Tā filmiņa, visi tie notikumi, kas ir notikušies, tā jau ir tāda aizbēga redzamā daļa. Tā neredzamā ir lielāka nekā tas darbs, ko iegūta, kā es teicu, gan sadarbības partneri. Pašvaldība, Latvijas Olimpiskā komiteja, cits savis partneri un galvenais jau sportis. Šogad Olimpiskās komitejas pateicības pasniedz sporta ārstam Egilam Dzērvem, leģendāram Latvijas motocross komentētājam Ērikam Fogelam, kur joprojām var atpazīt pēc enerģijas un humora izjūtas. Pateicības raksts arī Ventspils Kēlinga klubu vadītājai Ingai Apmanai, kas petanks un kēlinga kustība ir aizvedusi līdz Latvijas izlasei un Eiropas sacensībām. Kēlingā! Mums ir astoņas komandas, kuras darbojas, mēs kurš čempionātā piedalās, bet mums ir komandas un klubu biedri, kuri piedalās arī Latvijas čempionātā. Un faktiski jāsaka tā, ka pagājušais gads bija ļoti labs gads. Mēs kā Latvijas izlase brauksim uz Kanādu aprīlī piedalīties pasaules čempionātā. Un lūkā tika novērtēti sportisti šogad. Nominācijā cerības sportā Daniela Ivanova, Eiropas U17 čempionātā svarcelšanā ar jaunu personisko rekordu izcīnīja zelta medaļu, Eiropas junioru čempionātā 8. vieta. Nominācijā paraugs sportā Aigars Matisons, sportiskos pars treneris un Aigara Matisons skriešanas klubu vadītājs. Savu labāko rezultātu sasniedz savu personīgo 42 gados. Tas ir tas tā, nu, sakritība tāda maratons, 42 gadi un labākais rezultāts. Nominācijā gada seniors Valdis Cela, trīskārtais pasaules čempions senioriem telpās piecīņā, kārtslišanā un trīsoļlekšanā, kā arī sudraba medaļu tālekšanā. Nominācijā mūža ieguldījuma sportā Mārīte Strūģe, ilgadējā sportskolas sports direktora vietniece, Ventspils invalīdu biedrības valdes priekšsēdētāja, kas lielu darbu velc senioriem un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Ne visi grib ziedot savas sestdienas, svētdienas un savas vakara stundas un jo treneris ziedo sevi savam darbam, kas nav neatmaksājams, tas ir viņa sirds aicinājums. Nominācija labākais treneris dala Eduards Andruškevičs un Viktors Šerbatihs, kas Ventspils svarcēlājus ir aizveduši līdz pasaules un Eiropas čempionātiem. Latvija nav liela valsts un Ventspils nav liela pilsēta, bet talantus vienalga var atrast. Ko no šī cilvēka var izveidot, to redz tikai treneris. Un ne jau tikai smagatlētikā, bet arī citos sporta veidos. Nominācijā labākā sporta komanda basketbola klubs Ventspils. Pagājušajā gadā Ventspils komanda kļuva par pirmajiem Latvijas-Igaunijas basketbola līgas čempioniem, bet Latvijas basketbola līgā otrā vieta. Un lūk divas svarīgas nominācijas. Labākais sportists jau otro gadu pēc kārtas Kārlis Pauls Lastmanis, kas Latvijas 3x3 basketbola izlases sastāvā ieguva otro vietu. Es gatavs doties tajā karuselī uz visiem 100. Nu kā tev tagad izskatās? Tagad ir janvārs, kas tev sagaida februāris, mars, kas tālāk notiek? Rītā mēs dodamies uz pirmo pārbaudes turnīru St. Peterburgā, tā kā rītā jau būs tāds pirmais sezonas turnīrs. Un tad jau martā ir kvalifikācija uz Olimpiskajām spēlēm. Jāpiezīmē, ka Kārlis sezonas laikā bija sasniedzis pirmo vietu FIBA 3x3 individuālajā ranga tabulā. Un Lasmaņa ģimene Ventspilī ir augstu sportisku rezultātu ģimene. Māsa Rūta Kāta Lasmane atvedusi bronzu no Eiropas U20 čempionāta trīsoļlekšanā. Nu, uz olimpiādu viņa aizbrauks viennozīmīgi. Varbūt ne uz Tokiju, bet uz nākošo un aiznākošo, bet viņai visu ir priekšā. Savukārt Uģis Lasmans ir pasaules čempions senioriem vieglatlētikā savā vecuma grupā. Daudzus gadus nodarbojas arī ar airēšanas sportu. No mazām dienām mēs viņam sekojas līdzi, laika brauc līdzi un gājas līdz treniņos un sekojas un darīs visu to pašu, ko viņš. Nominācija labākā sportista pagājušajā gadā piešķirta Rebekai Kohai. Pirmā vieta Eiropas čempionātā junioriem un pieaugušajiem, pasaules čempionātā svarcelšanā izcīnīta 8. vieta, bet pasaules reitingā 6. vieta. No daudz kā ir jāatsakās, no draugu satikšanās ar draugiem, no ģimeni mazāk satieku, jo bieži esam arī izbraukumos kaut kur. Bet
Līdz šim, kā arī citas reizes droši vien esmu pieminējusi, es varu teikt to, ka tas ir to vērts. Šogad ir olimpiskais gads un uz Tokijas olimpiskajām spēlēm jūlijā dosies 10 Ventspils olimpiskās vienības sportisti. To vidū arī nominētie Kārlis Lasmanis un Rebeka Koha. Es pieļauju, ka varētu gala rezultāts būt tāds, ar kuru es tā kā negribu palikt, tā kā beigt šo sportu. Ka es pieļauju, ka es gribētu kaut ko vairāk izdarīt. Un es būtu ļoti priecīga sagatavoties uz nākamo olimpiādi, kas būs 2024. Gadā. Tas būtu tāds tuvākais mērķis. Cik medaļas tu prognozē? Vai... Trīs. Sporta balvas pasniegšanas ceremonijā paldies tika teikts arī ilgadējai sporta pārvaldes vadītājai Dainai Paipalai par talantu un enerģiju vadīt sporta dzīves praktisko pusi.